Kas es vai? Karā? Kādā karā? Atkal kaut kas dīvains. Kurš te ir dīvains? Tu? Es jau nu tas neesmu. Kā tad neesi? Tu paskaties, kāds tu izskaties. Kā kāds? Kā jau kārtīgam karavīram pienākas? Kur tad tu taisies karot? Tagad ir 2003. Gads un Bārbelē neviens nekaro. Kā? Jā. Nu, tad laikam es tai karā būšu kontuzējies. Kaut ko sajaucis. Tu jau sen karo? Nu, liekas, ka jā, man te pat ir. Skatīšos tūlīt. Tā. Viss viņam pierakstīts. Nu, tad redziet. Jā, atceros toreiz 1626. Gadā cauri Bārbelei bēga poļu karaspēks, kuru pēc sakāves valles kaujā vajāja zviedru karaspēks. Nu, es arī muku. Nu, protams. Tad... Nē. Nu, gadījās. Nu, tad redz par 701. Gadu. Pie Bārbeles baznīcas zviedru karaspēku pirms iebrukuma Lietuvā uzrunāja Zviedrijas karalis Kārlis 12. Un tu to redzēji? Es to visu pats savām acīm redzēju. Skatieties, cik tā Bārbele slava. Kādi tik notikumi šeit nav bijuši. Nu, un tad vēl 1709. Gadā cauri Bārbelei Jelgavas virzienā devās mūsu broļu krievu karaspēks feldmaršala Šeremetjeva vadībā. Es viņam pamāju ar roku. Šito pašu? Nu, es domāju, vēl jau sapūsti, nav? Nu, tad nu,
arī franči ir bijuši Bārbelē. 1812. Gada jūlijā franču karaspēks izgāja cauri Bārbelē un divas dienas uzturējās pie Vanagu mājā. Toreiz bārbelieši viņus apgādāja ar pārtiku un ūdeni. Nu, es nezinu, vai to vajadzēja darīt. Nu, tā bija. Nu, paru. Nu, kurš atcerās tos laikus, kurš apgādāja frančus ar pārtiku un ūdeni? Kurš no tiem zemniekiem bija te? Vai dieniņās, viņi jau te visi jauni, es tikai tas senais. Visi jau tiešām tik seni. Nekā neatcerās galīgi. Nu tad, ko es tur stāstīšu vēl? Nu, daudz un dažādi karaspēki ir gājuši cauri Bārbelē pa tiem gadiem vēl. Tā jau tu esi tik ļoti sens, bet vai tev nepietiek karot vienreiz? Kā? A ko tad citu es vairs māku? Ko tad es citu darīšu? Nu, nē. Tāds arī palikšu. Došos meklēt, kur karo. Abi, ar Dievu, meitenes, ar Dievu, Bārbele. A tā! Ar Dievu, meitenes, man jādodas, kur tavu es palkim, baltos kalbos lās, kur arī man būs, galva jānoli, šī zemes varenim, lai piedzirškiem. Ar Dievu, meitenes, mans teizdams, manis, Anža, Anža,